brīdi no rītiņa. Mēs esam vēl nedaudz samiegojušies, bet tas nekas. Mēs esam pavasara salveči un mēs dodamies ceļā dāvināt balvas, kurš pirmais brauc, tas pirmais maļ. Tūlīt jau esam klāt mūsu pirmajā lokācijā, tas būs Zemitāna laukums. Un redzēsim, cik tad ātri ir. Kā jums šķiet, cik cilvēki ātri atskries uz lokāciju? Tur ir balviņa. Mums ir pirmais uzvarētājs. Apsveicam, var parādīt, ko tas dabūjis un... Grūzīti. Jā, mēs kolektīvi ģemkarīt. Un... Super liks rēkliņš. Super. Apsveicam Paulu. Mums notika tā, ka mēs ielikām story, mēs parkojāmies un Pauls jau atskrēja. Tā kā viņš ir absolūtais čempions šīs dienas, jau. Viņš atskrēja pirms mēs nolikām balu, bet nu jā, viņš ir uzvarējis. Ziet, viņš var skrīt. Tu arī iet, jā. Kur ir mūsu uzvarētājs? Un mums jau ir uzvarētājs. Viņš atskrēja pirms mēs nolikām balu. Kā iet par skolu? Kas? Par skolu kā iet? Man ir 32 gadi. Tu esi Viktora vecākais dēls? Jā. Ko tu smējies? Man vēl nebrauksim vakariņās. Tas jāraudzēja Silvišu māri. Tu mani beigas viņā! 32 gadi brauc pēc tūras, nepazīt krāsu un vēl piņā! Domāju, ka pirmo un pēdējo reizi brauc tur mašīnu. Stop! Mēs esam nolikuši jau balviņu pie Uško kepkas. Un balviņu stāv uz stūrīšu. Un redzēsim, kurš pirmais mals malto gaļu un kurš uzvarēs. Viņš paskatījās uz maisiņu. Vai šis būs mūsu uzvarētājs? Viņš iet garo. Viņš apstājās pie maisiņu. Nā. Esmu uzkāpis Everestā. Mūsu balviņu vēl joprojām ir turpat lejā. Cilvēki, kur jūs esat? Tur ir Smuka Pro basketbola dāvanu kartīte. Mēs esam pie... Uško kepkas. Lokācija televīzijas tornis. Kurs dabūs popkorns popkorniņu. Popkorniņu. Sveiks, meitenes, jūs uzvarējāt, kā jūs sauc? Mani sauc Elīna. Gabriela. Farši. Cik ilgi jūs nācāt pakaļ? Nezinu, varbūt 15 minūtes. Nebija baigi augstārā? Nē. Un jā, jūs jau silti saģērbušos pareizi, ļoti labi domāšana. Labi, paldies, ka atnācāt, lai labi garšo. Paldies. Un jūs skatāties tiešraidus? Superlīgs tiešraidus, jūs skatāties? Ok, mēs šodien iesakam skatīties nākamās. Vēl tikai divas palikušas jums jāskatās. Sarunāts? Jā. Labi. Čau! Tā, kur neiebrauc viņam pakaļā, viņš ar acīm redzam amatieris. No, viņš izvērās no... Mums kārtībā esam vēl dzīvi. Eksāmenis nokārtots, jā, paldies par lietas. Tu man ierakstīsi mājaslapā ar labu atsauku? Vislabāko. Paldies. Labi, aizdeju, tur otrajā stāvā var arī dokumentus paņemt, visu savējos, un tad tiekamies. Jā, mēs tik netiksim visu. Labi, čau. Atā. Man braukšana. Un mēs esam nolikuši nākamo balviņu pie Ķeizarmežu halles. Smukas čekā uz balviņas. Tā ir pēdējā balva. Tāpēc redzēsim, kurš uzvarēs. Dabīgās, gardās, burvīgās, jaunās produkcijas Tekavas visti. Vienā maisiņā. Kurš to dabūs? Cik tālu tev bija jābūt? Tu jau netālu dzīvē. Tieši šito balvu tēmē, vai tu kādu citu arī mēģināji? Es nesākumu domājuši, vai? Bet, jā. Nu, es teikšu, šitā ir labākā balva, nekā apsveicu tev. Paldies. Labi, skaties tiešraidus? Jā. Ļoti labi skaties, mums vēl vīzvēl divas būs, tā kā tiekamies tiešraidēs. Tu esi veģināriet? Jā. Nē, es tā vienkārši gaļu. Zini, kā es saku, kad es tev šimt, kad es tev gribu savaldzināt? Es tev brokoļī. Ja vārdā Lauris samēn vienu burcināk lauķis. Ja jums patīk šādā šajā joka, jūs gribat vēl tādu dzirdēt, pieslēdzaties 26. martā. Vēl super liks tiešraidē. Tur būs tikāši.